sekvence. Par to, kā tev gāja tur tajā Green Bull, oj, stabilā. Tu man nekad nepastāstīji, tu tur šausmīgi gāji pēdējā reizē. Nē, es par to negribu runāt. Nu, bet tad būs viss. Nē, es par to Tu pēc tam aizmirsīsi. Es par to negribu runāt. Tur atnāca pieci krievi, viens musulmanis, viens krievs, viens latvietis, kas viņus bija nolīgus, un viņš ļāva tiem iet vaļā uz manīm. Un viņi tur teica, lai es nevarot ciet durvis un kaut kādi pedofīļi atnākuši. Un policija pēc tam apbrauca, izskaidroja viņiem piekto reizi, ka viņi tā nedrīkst darīt. Nu, viņi ir idioti, viņi nesaprot neko. Nu jā, un... Izslēdzās mans telefons. Nu, es uzzvanīsim, nekas neuztraucies. Jā, man tagad ir jāiet. Jā, mēs, bet tad divas minūtes un viss. Man nav laika vairāk, man ir jāiet. Un tad notika, tu biji viena pati, un tev nebija telefona vēl piedevām, un tie krievi tur nāca tev dzīvokli iekšā. Viņi tev piemānīja, ka viņi kaimiņi, ja? Jā. Ar viltu viņi tevi piemānīja. Tā tas notiek. Viss notiek ar viltu. Mm. Jo patiešo nevar. Un tad, kad viņi tevi dabūja aiz durvīm, tad bija cauri. Tu paliki bez dzīvokļa. Mm. Tu paliki cilvēks bez dzīves vietas. Tas ir šausmīgi vienkārši, kas ir tev tik izdarīts. Mm. Un lībieši tavi senči, viņiem piederēja viss šeit. Visas piekrastes bija. Tavu senču zemi šeit. Un ārzemnieks no Krievijas. Nu, es ārzemnieks. Latviešu pedofīls, krievu pedofīls, kam nav izcelsmes, kam nav nākotnes Latvijā. Tā mēs nevaram runāt. Bet nu tā tas ir skaidri un gaiši teikts. Ja neapsaukājam par pedofīlu. Vārds sakot, viens ārzemnieks no Krievijas, kas ir ar kaut kādā veidā dabūjis naudu, var nopirkt pus Rīgu un izmest pamatiedzīvotājus ārā, uz ielas. Un mums nav naudu pat savas bankas, lai savu nopirkt pār. Ja tikai tā ir tāda lieta fiela, tā ir virziena bišķiņa fiela. Un tad viņi ielauzās dzīvoklī, tu biji viena pati, bija pieci krievi tur. Un Tev bija nezisokā, tu biji viena pati, vai ne? Jā, tāpēc, ka ir teicis, policija man skaidroja, ka es drīkstu pat nogalināt cilvēku, ja nāk iekšā ar varu iekšā. Un tāpēc es paņēmu nazi, un tad viņi sāka atkal tos korupcijas spēles spēlēt pret manīm. Ka ja es, ka es esmu tā, kas iedūru viņam ar nazi, bet, nu, protams, es viņam iedūšu ar nazi, ja viņš tuvosies man atkal un aiztiks mani. Un tu man stāstīji, ka viņš mēģināja uz sevi izraisīt, lai tu sevi sadurtu. Kas tas bija? Viņi centās dabūt nazi ārā no manas rokas. Un tā viņi arī centās man pāri izdarīt. Bet es viņam iegriezu tad, un tad viņš nomierinājās. Ārprāts. Ko tu esi piedzīvojusi? Ārprāts. Viena pati. Pieci vīrieši nāca man virsū. Jūs pat nevarat iedomāties, kas ir bailes tajā brīdī, un man nebija telefons uzlādēts. Es nezinu, kur mans telefons tajā brīdī bija. Es nācu, es vajag negribu īstenībā vairāk dzīvot Latvijā. Nav diezko foršu valsts. Nu, drausmīgi tie. Tev vispār nav iespējams nepastrādāt normāli, ne dzīvokli dabūt. Tev vienkārši nav apstrādāt. Korupcija. Pedofīļi, teroristi, arābi iebraukuši un dzīvo labāk nekā es te, brauc ar Rolls Royce'iem. Kas tā ir pat dzīve šitā saucāmā Latvija? Var redzēt, pat zaķu tornis ir nepareizā krāsā uzkrāsots. Kas var uzkrāsot persiku krāsu zaķu tornā? Zaķu zonā. Jā. Nu, vienkārši tas nav skaisti, nav vairāk stils un nav vairāk modernizēts.
Nu, tie taču ir nabaga māja, ko tu? Nu, taču nav nevienam naudas. Un tas ir īstenībā izdarīts tā, es pateiksu vienā bārā pareizo teicienu. Un man prasīja, nu kā tu strādā tagad jau Rūta? Es pateicu viņiem, nē, es netieku pat prom no šitās valsts. Viņi pat negrib, lai es aizbrauc prom, viņi grib, lai es nomirstu, kā viņi šito valsti ir uzcēluši. Nabaga mājā, bomžiem, pedofīļiem, bezzāliem. Vienkārši tas ir pretīgi, kas šeit notiekās un nepatīgi. Priekšu Zviedrijā man visu sabojāju, pēc tam man tagad šeit bojā. Jā, nu nekas, uztaisīsim tūlīt pamatiedzīvotāju banku un tad varēs īstenot savus ieceres. Un dēliņu dabūsim atpakaļ. Jā, viss pieteik, man ir jāiet tagad, viss atā. Bet kā tad tur bija? Pabeidz vēl, kas tur bija to ar tiem krieviem? Vārds sakot, viņi sagriez un kā tas tālāk notiks? Pēc tam policija atnāk? Jā, bet viņi teica, labāk uzmanieties no šitās meitenes. Viņi ir Raimonda Bergmana radniece, un tad viņi man palīdzēja. Jo parasti tā policija ir sovietieši, kas tur ir, un parasti viņi saka, ā, viņi šizofrēnija jāved uz trakomāju. Viņi nesaka pat psiholoģisko institūtu. Viņi saka trakomāju uz tvaikiem, un viņiem jau ir korupcijas noteikumi. Bet viņš šausmīgākais tiešām bija, ka pēc tam tu biji uz ielas, tev vairs nav kur dzīvot, ienāk kaut kādi cilvēki. Un cauri. Cauri. Pilsēta vienkārši paliek, atstāja mūs bez resursiem, pilnīgi. Un miljonus cilvēki jau ir izdzīti ar šitiem. Jā, tāpēc mēs apsūdzam arī policiju, kas tomēr atbalsta šiem ārzemniekiem palīdz bez cilvēkus, bez tiesas prāvas, uz ielas, terorizēt. Jo viņi atbrauc, bet viņi atbrauc pat 2 minūtes pa vēli. Jā. Tad, kad viņi psiholoģiski jau ir uzvarējuši. Jā. Kad tu vien pats, tu jau esi samīta. Bet bija viena uzvara. Tu uzrakstīji uz prokuratūru pārsūdzēt policijas spriedumu neizveidot šo par kriminālu lietu, ka tie krievi te nāk un brūk iekšā dzīvoklī. Un prokurors uzrakstīja, kad policijai ir jāturpina izmeklēšana, ka šī ticamākais ir krimināla lieta, jā. Ka viņi tev met ārā no dzīvokļa bez tiesas lēmuma. Jā. Tāds dokuments mums ir. Un tajā dokumentā tu taču uzrakstīji, kad... Kas tā pa lietu? Ka lībieti viņas senču zemē no pēdējā mazā tumšā kaktiņa ārzemnieki nāk un met ārā. Un policija nevar tev palīdzēt. Mm-hmm. Un kā tas var būt, ka caur tiesnešu palīdzību arī tik daudz cilvēki katru dienu tiek izmest uz ielas, ka viņi brauc uz ārzemēm prom. Kas tas viss te notiek? Jā, man pietiek. Viss pietiek. Man pietiek viss. Jā. Pietiek, viss tagad pietiek. Labi, paldies tev, Rūta, ka es tev palīdzēšu izpieties.